Re, viss ēters ir te! Un pie Krievijas aizniedzības Rīgā cilvēki aizvien turpina piketēt pret Krievijas iebrukumu Ukrainā. Tur aizvien arī atrodas mūsu kolēģi Madara Līcīti. Sveiki, Madara. Viņai mēs pieslēdzamies atkal tieši raidē. Sveiki, Madara. Vai cilvēki vēl ar vienu ir tikpat skaļi? Kolēģi, Sveicināti, kolēģi, vēlreiz. Jā, šeit cilvēki ir tikpat skaļi. Un sevišķi skaļi šo zināko vidu ir arī korporāciju biedri. Un tūdaļ mums ir iespēja ar dažiem aprunāties. Un sarunājumu mums pievienojas Rāls, Dmitrijs un Mārtiņš. Labdien! Vai speciāli nācāt šodien un kādēļ? Kādēļ jums ir svarīgi, lai jūsu balsi sadzird un būtu šeit? Jā, paldies. Jā, šodien vācamies speciāli un iemesli tam ir vairāk. Viens no tiem noteikti ir, lai izrādītu savu pateicību, ko nu pat arī pirms neilga laika darījām pie Ukrainas vēstniecības, jo Ukraina cīnās ne tikai par sevi, viņi cīnās par mums visiem šobrīd, un mēs vēlamies darīt zinām, ka tas netiek ņem, ka tas tiek ņemts vērā, un viņi dara milzīgu darbu, mēs vēlamies viņiem pateikties, tas ir viens no iemesliem, un ir arī citi iemesli, es domāju, kāds arī. Kādām sajūtām jūs esat šeit? Ziniet, nu man sajūtas ir... Tādas divainas. No vienas puses esmu etniskais krievs. Ja? Un es negribu teikt, ka man ir kauns par to, ka es esmu krievs, jo ne visi krievi ir par Putinu un ne šeit, ne Krievijā. Ja? Bet šobrīd ir brīdis, kad visiem krieviem vajag pateikt, ja? Ka viņi aizstāv Ukrainu, nevis Putina režīmu. Ja? Jo, manuprāt, tas ir vissvarīgākais, kas mēs varam šobrīd darīt. Ja? Tad pateikt, ka mēs esam kopā ar Ukrainu, nevis ar Putinu. Jo jebkurš kas šobrīd ir par Putinu, ir kara noziedznieks tikpat liels, kā Putins, piedodiet. Un cilvēki šobrīd tiešām ir mirst par mūsu neatkarību, par mūsu brīvību. Un man ļoti žēl, ka mūsu Latvijā ir tie cilvēki, ne tikai krievi, ne tikai, bet arī latvieši, ja, kur to nesaprot. Ja. Un kad es ieraudzīju šodien no rīta latvieti, kurš ielika savā profila Krievijas karogu un paziņoja, ka viņš atbalsta šo iebrukumu, jā, bet liels vilcēnos kāru, jā, nu, piedodiet, man nav ko teikt, jā, un man šobrīd, es esmu šokā, piedodiet, jā. Mārtiņa, ar kādām domām jūs nācāt? Nāc šeit ar domām lielā mērā atbalstīt, nu, demokrātiju, brīvību, jo, nu, Visi cilvēki šeit, manuprāt, lielā mērā cīnās par to, gan lai ukrauņiem parādītos brīvību. Un šī cīņa ar, kā pareiz Dmitrijs teica, ar nu, autoritāru režīmu vadību. Jo, es domāju, Krievijā jau arī protestē cilvēki, nu, lielā mērā, nu, rūpji sakot, viņas tur daudz un liek aiz restēm. Un tad šī visa akcija, manuprāt, ir tāda brīvības un demokrātijas atbalsta. Ko mēs varētu darīt, lai mūsu balsts sadzirdētu? Šo atbalsta balsi? Nu, mēs varam darīt visu pēc kārtas, kas ir iespējams atbalstīt ukraiņus, gan vienalga finansiāli ar darbiem palīdzēt ukraiņu bēgļiem, kas ir sievietes ģimenēm, veci cilvēki, pensionāri, invalīdi, visiem pēc kārtas. Varam paši atbalstīt savas valsts drošību, gan stājoties rezervistos, gan stājoties zemessardzē. Nu, un dienas beigās būt pilsoniski atbildīgiem, sakot līdzi. Es uzskatu, ka mums šodien jābūt visiem kopā, jā, pret tumsas, un tas arī iekļauj visu to, kas teica Mārtiņš, jā, es pilnīgi atbalstu, un mūsu korporācijas vīde šobrīd top aicinājums Latvijas tautai, jā, es domāju, ka pirmdien tas būs publicēts, un mēs tur iekļausim visu, ko mēs domājam par šo situāciju, visu, ko mēs domājam par Ukrainu, un visu, ko mēs domājam par to, ko mēs varam darīt, lai Latvija būs brīva un neatkarīga. Paldies, būsim kopā un piebildīšu arī vēl tikai, ka šeit visa kvartāla garumā gulst ar svecītes, kur ļaudis nāk un piemin kritušos ukraiņus. Bet tagad kolēģi ar jums. Paldies tev, Madara. Tā bija mūsu kolēģi Madara Līcīte pie kongresa nama. Jā, un paturpinot vīru aicināto tiešām, kā arī ziņo zemesardzes komandieris brigādes ģenerālis Egils Leščinskis, tad kopš Krievija sāka uzbrukumu pret Ukrainu, ļoti būtiski ir augusi interesi par iestāšanos zemesardzē. Pēc viņa aplēsēm tās ir 5-6 reizes augstāk nekā tā bijusi līdz šim. Mēs, protams, turpinām sekot līdz visām ziņām un turpināsim vēstīt arī par jaunāko, kas protams, tās ziņām, tās ziņas, kas mums pienāk un kas ir mūsu rīcībā saistībā ar Krievijas uzbrukumu Ukrainai. Un nākamais ziņu izlaidums jau pēc nepilnām divām stundām pulksten trijos.